kredīti un daudz citu finanšu instrumentu, starp citu, tiek cenoti kā starpbanku likme plus kaut kas. Nu, tas ir tāds vispār iedibināts princips finanšu pasaulē. Un nebūtu nekāda pamata to mainīt. Kas, protams, skaidrs ir tas, ka sākot šajā brīdī neapšaubāmi šis te starpbanku likmju kāpums ir banku peļņu palielinošs apstākļs. Un tas daudziem nepatīk. Tāpēc bankas pēc kāda brīža tas strādās pretējā virzienā. Kaut kad pavisam noteikti strādās. Nav ne mazāko šaubu, ka kaut kad atkal Euribor būs nuli vai pat zemāk. Jautājums tikai, vai tas būs uz kādiem īslaicīgiem periodiem ekonomiskās recesijas laikā, vai tas būs uz ilgāku laiku, kā bija iepriekšējā 10 gadā līdz 21. Gadam. Es pilnīgi pieļauju abas variantus, neko precīzi neprognozējot. Tā kā, jā, kādam cilvēkam rodas finansiālas problēmas. Nu, droši vien tas nevar būt tikai šīs likmes kāpuma dēļ, jo nu, tas jau bija paredzēts izsniedzot kredītu, ka likme var pieaugt. Tur jābūt kaut kādiem vairākiem apstākļiem kopā, vai nu individuāls neveiksmes, vai īpaši neveiksmīgi cilvēki ir ietekmējis enerģijas vai pārtikas. Inflācija galu galā, inflācija visu sadārcināja, ja sāk netiek līdz. Jā, tas varbūt sasumēties. Tad šīs problēmas risina individuāli, tā tas ir vienmēr pat vislabākajos laikos atsevišķiem cilvēkiem rodas problēmas ar kredītu apmaksu. Bet šis Reira apgalvojums, ka šī te starpbanku likuma piemērošana kā daļa no kredīta izmaksām kredītņēmējiem, nu, es vienkārši ir nepamatot. Nu, finanšu sistēmā šāda kārtība, pirmkārt, tā ir vispār pieņemta kārtība, otrkārt ir bijusi individuāla vienošanās ar katru kredītņēmēju. Jā, bet Reira arī saka, ka pastāv iespēja pieņemt likumu. Ar nākošo gadu, piemēram, arī kompensēt pārmaksāto un faktiski noteikti, ka nepienāks attiecināt šīs Eurobor likmes uz hipotekariem kredītiem, sen izdotiem. Tas, ka ir līgumā, nu, bet likums ir pāri līgumam. Nu, par to jau varētu diskutēt, vai valsts var tā vienpusē pārakstīt divu privātās sektoru. Jā, budžeta komisijas priekšsēdētājs saka, droši vien viņš zina, ko viņš saka. Es sāku šaubīties par to. Diez vai valsts var vienpusē tā vienkārši pārakstīt divu privātā sektora spēlētāju parakstītas līgumas. Turklāt ņemsim vēl vērā arī to, ka šobrīd nebūtu nav vēsturiski augstākā Euribor likme. Ir bijis vēl augstāka, tā kā jā, tas pieaugums bijis lielāks, nekā tika prognozēts vēl pirms gada diviem, bet tajā pašā laikā nu, nevarētu teikt, ka tas būtu kaut kāds absolūts pārsteigums. Es arī nezinu, kā tas apstāsies, viņš jau joprojām turpina pieaugt. Es teiktu, ka īsti vairs nē, ja mēs skatāmies uz garāko 12 mēnešu Euribor likmi, to gan maz piemēro, bet viņi tagad signāls par to, kas būs pēc īsti brīža 36 mēnešu likmēm. Tad 12 mēnešu Euribor likmi viņi stabilizējās jāņos vasaras saulgriežos kopš tā brīža. Drusciņi pakāpās, drusciņi samazinājās, bet principā ir bijusi gandrīz plakana. Drusku pēc tam arī kļuva plakana 6 mēnešu likme, kādu mēnesi apmēram nav mainījusies. 3 mēnešu likme tie ir aritmētiski vēl pievākas klātam līmenim. Jā, un tur bija rakstīts, bija viens virsraksts parādīts, ka ECB vēl varētu pacelt likmes septembrī. Iespējams, jā, tas varētu notikt. Finanšu tirgi šādu varbūtību ir iecenojuši, un tieši tāpēc šobrīd 12 mēnešu Euribors ir drusku virs 4 un 6 mēnešu vēl drusku. Bet tad vajag skaidrojumu mazliet mūsu skatītājiem, kuru tad ņem vērā banka tajā brīdī, kad aprēķina mūsu kredītu procentus. 12, 4 vai 6? Tas ir 3 vai 6 mēneši. Manuprāt, hipotekāri mājokļu kredītiem vairāk ir 6 mēneši uzņēmumiem. Man 3 mēneši, bet tas arī kā kurā līgumā var būt visādi. Bet tas īsti nemēja lietas būtība, jo nu, ilgākā laikā viņi viens drusku augstāk, otrs drusku augstāk, bet viņi virzīsies ļoti līdzīgi. Tikai tās pārmaiņas ir 6 mēnešu likmes gadījumā ir drusku lēnāks. Tā kā, jā, bet arī finanšu tirgus sagaida, ka tiešām tas būs pēdējais likmu kāpums, jo jau garāka termiņa likmes, teiksim, arī valstu 1-2 gadu likmes signalizē, ka vairāk kāpumu nebūs un tāda garāka termiņa likmes jau signalizē, ka būs pēc tam likmu pazemināšanās. Tā pašā laikā ir valsts, kur ir zemāki kredīti procenti, kā Zviedrijā, piemēram, un tās pašas bankas Latvijā izsniedz kredītus vai
prasa par kredītiem, kas saņemti, ir daudz augstāks likmes. Jā, nu Zviedrijā vispār ir cita valūta un cita monetārā politika, bet jā, tas ir neapšaubām, ka Baltijā ir vidējās kredīta procentu likmes augstāks nekā Eiropas Savienībā un Latvijā drīzāk Baltijas vidē. Tas ir fakts, jā, tā ir. Kāpēc tas tā ir, tā būtu garsaruna.